Bet mana kolēģa Agnete, viņa sarūpējusi un atkal sarūpējusi pārsteigumu grīda, kas balansē, respektīvi, nu, es netiek gudrs, jā. Tu esi redzējis kaut ko tādu? Esmu arī pats mēģinājis ļoti labu lietu. Kas tas ir? Ļoti labi. Tā ir grīda, kas ir tā kā balansiņš, bet uz viņas, kur tu var taisīt, jebkuru vingrinājumu, kas ir uz parastās grīdas. Tad jurinās kaut ko? Un viņa vēl kustās, līdz ar to saslēdzās visi iekšējie muskulīši, un tu kļūsti vēl efektīvāks. Paskatāmies. Nu labi, Jēkabs ir visu izstāstījis. Principā atgriežamies studijā. Nu labi, nē. Ērik? Čau! Čau! Iepazīstinu jūs ar Ēriku Visocki, fizioterapeutu tāpat kā es, un arī hokeja izlases funkcionālās sagatavotības treneri. Jā, viņš pārzina visu par šo grīdu, labāk nekā es, tāpēc... Ne tik labi kā Jēkabs Rēdliks, droši vien. Redzēsim. Pastāsti, kāds ir tas ieguvums un ko dara uz tās grīdas? Jā, tad reaksinga līdzsvara grīda, kā saka, no vienas puses muļķi drošs inventārs, var daudz ko nezināt, bet strādāt uz šīs grīdas, izpildīt vingrinājumus un dabūt izcilu efektu. Tā grīda pati izdarīs tas, kas jāizdara, vienkārši jāatrodās uz viņas pa lielam. Nelielas koriģēšanas vajadzīgas ir procesā, bet pa lielam tā grīda tev uztrenē. Līdzīgi kā iepriekš likās trenažieri zāles, tāds neatņemam sastāvdā, mēs ejam iekšā izolēti kādu muskulu trenējam, tāds pats ir šeit, tikai varbūt cita kvalitāte, jauns līmenis, kur industrija virzās. Un darbojoties šīs grīdas, tad pa lielam sasniedz rezultātu. Nu, es saprotu, ka sportistiem ir vajadzīgs novērst traumas, un šī grīda arī to neparedzamības momentu iedod, ja? Kad viņš ir uz tā laukuma, un tad viņam muskuļu spēs norēģēt pareizi. Principā šī līdzsvara virsma provocē ķermeni strādāt nosacīt stresa apstākļos, ja līdzīgos apstākļos, kāds sportists piedzīvo spēles laikā, respektīvi notiek kaut kādas neparedzētas kustības, un tad ķermenim ir jārēģē. Principā, es strādājot uz šīs virsmas, tu piedzīvo visu laiku tādu negaidītu kaut kādu svārstību, un tad nervu sistēmē muskuļiem jānorēģē. Nu labi, tas var pamēģināt. Okay, pirmais līdzīgi, ko bieži hokeja vārdsargi dara, tad tu esi atlētiskā pozīcijā, centies noturēt ķermeni, lai viņš nekustās, lai tavs smaguma centrs paliek uz vietas un kājas kustās. Pametīsim 1-2 bumbiņas, atgriezam uzreiz apakaļ, mēģina ar vienu roku noķert, vai arī nē, tad var ķert ar abām, bet mēģina noturēt to pozīciju. Hop. Uzreiz atgriez bumbiņa. Principā tev jārēģē uz bumbiņu, un tas, ko tavs kājas dara un līdzsvara aparāts, ir tas, kas, ko dod tavs šis trenažieris. Pa lielam viņš izdara tavā vietā to kontrolas darbu. Jā, forši. Nu, meitenēm ļoti svarīgi, protams, sēžas muskulatūra. Nē. Jākontrolē tas, kas notiek ar ūdens bumbu. Tā būtība ir tāda, ka tu nevis trenē vienu muskulīti, bet var daudz muskuļus kopā nodarbināt, muskuļu ķēdes, kas ir daudz funkcionālāk un tuvāk ķermeņa fizioloģijai nekā tāds trenažieris vai kāds fitness vingrinājums. Patīk, ir interesanti. Aiziet. Hop. Es nebiju pieredus pie mums, tāpēc tā. Ir? Kādos? Aiziet. Nefilmējam šito. Jā, tā tev jābūt koncentrācijās bumbu, jāmēģina nokontrolēt ar tavu stāju. Mēģina uzvēzēt. Karsti paliek. Ok, bravo. Tas tāds funkcionālākas kustības, ar ko mēs varam uztaisīt savādāk nekā trenažiera zālē. Piemēram, visi zinām šo te pietupienu vingrinājumu. Mēs iedosim tev nekuru svaru stienīt. Uzliksim uz aizmugurē, uz pleciem. Tātad, re, kur iekšā ir ūdens bumbs, tas, kas tev jācenšās izdarīt, uztais pietupienu, dibens uz aizmuguri. Tagad statisks pietupiens, un tev, lai nebūtu vienā plaknē vingrinājums, tad tas, kas nav funkcionāli un tāds trenažera zāles vingrinājums, ka tu taisi vienā virzienā. Mums ķermenis strādā 360 grādos. Mēs taisīsim no šīs pozīcijas kustību augšā, šī pamata kustība, bet nākot lejā, tu taisīs rotāciju. Pietupies lejā, rotācija uz vienu pusi, pietupiens augšā.
Pietupiens lejā, rotācija uz otru pusi, pietupiens augšā. OK? Jep. Ui, piedod. Aiziet. Ja, un tajā brīdī, kad tu nāc lejā, mēģi noslogot priekšējo kāju. Priekšējo, ja? Jā. Un sustais uz otru pusi tā padās. OK, bravo. Šādā veidā dabūn to funkcionalitāti klāt. Ja, ļoti labi. Vienkārši, nu kā saka, pietupiens vai izkulpiens dabūn dažādus leņķus locītavās neprognozētās kustības. Jā. Daudz labāk, daudz efektīvāk nekā vienkārši. Rekur, mēs taisam ļoti bieži no plēnka vai no pumpēšanas pozīcijās presītas. Tad ķermeņa stabilizēšanas vingrinājums, un tas, ko mēs citreiz daram, ir pieskāriens pretēji pie pleciem, izmēģinot šo vingrinājumu. Tas tādā veidā mēs mēģinām to svārstību dabūt ķermenī, lai korsete strādā stabilitāti. Var nekustināt rokas, bet pa lielam tu stāvot vienkārši arī taisi tos pašus vingrinājumus, tu var nezināt vingrinājumus, vienkārši būtu šīs platformas, un viņi izdarīs tavā vietā visu darbiņu. Okay. Šis noteikti prasa vairāk domāt ar galvu, līdz ar to es jūtu, ka man visi muskuļi strādā, kas ir absolūti nepieciešams. Jebkuram, kurš nodarbojas ar sportu, par sportistiem vispār nerunāsim, jo nevar trenēt tikai vienu muskuli atsevišķi, ir jātrenē visas ķermenis un visas muskuļu ķēdes, tāpēc, ja ir iespēja pie tādu vingrot, pilnīgi noteikti. Bet, ja tādu nav, ko mēs varam darīt? Mēs varētu supa, mēs varam uz skrituļu dēļa vingrot. Mēs varam uz vienas kājas vingrot, mēs varam aiztaisīt acis vingrojot. Jā. Kaut ko interesanti mēs varam darīt. Es nesen runāju par tēmu sports un spirts nekad nav šķirts. Kā domāt arī tas efekts, kad nu, tu būtu dzērumā, būtu līdzīga sajūta? Droši vien pēc izskata ir līdzīgi, kā izskatās cilvēks dzērumā un kā izskatās cilvēks vingrojot šādas platformas, bet noteikti, kad, kā teikt, mērķis cits vai ne aktivitātiem. Es domāju, labs instruments, kā modelēt arī to aktivitāti, bet veselīgā veidā. Wow, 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 wow! Šis labi šūpo! Baltijas jūra, tagad ziemeļa vēršanāk. Paldies, Erika! Tagad jūs zinat, ko man dāvināt Ziemassvētkos. Paldies, gaidīšu! Esi aktīvs! Iepērcies megango.lv! Ja tev patīk šis video, spied patīk. Nē? Jā, šeit.